Neraugoties uz gūtajiem ievainojumiem un sākotnējiem plāniem šo ceļojumu atlikt, Trampa sarkanbaldzilā lidmašīna tomēr nosēdusies Milvokī. Tur šonadēļ gaidāms viens no svarīgākajiem priekšvēlēšanu notikumiem – Republikāņu nacionālais konvents, kur Tramps saņems oficiālo partijas nomināciju. Tramps cenšas palikt nesatricināms, bet dramatiskais atentāta mēģinājums šo kampaņu nenoliedzami ir satricinājis. Cilvēku šokējusi ievainojamība pat augstākajos drošības līmeņos, kas licis pārskatīt slepenā dienesta drošības protokolus, kā arī pastiprināt drošības pasākumus pirms gaidāmā konventa. Tikmēr citi jau sākuši meklēt vainīgos, kas līdz šādai vardarbībai ir novedis. Atsevišķi republikāņi tajā vaino Baidenu, kurš bijis ļoti kritisks pret Trampu, pielīdzinot viņu diktatoram. Tikmēr pats Baidens gan neatzīstot nekādu atbildību norāda, politiskās cīņas ir uzkarsušas par daudz. Dārgie amerikāņi, mums ir jāsamazina temperatūru mūsu politikā. Kaut arī mums var būt domstarpības, mēs neesam ienaidnieki. Par laimi, Trumps nebija nopietni ievainots. Es ar viņu vakar runāju. Mēs viņu pieminam mūsu lūkšanās. Mēs nevaram atgriezties uz tās takas, uz kuras vēsturē jau esam bijuši. Vardarbība nekad nav atbilde, un to nedrīkst normalizēt. Tai nav vietas Amerikā. Punkts. Baidena kampaņa pēc uzbrukuma iepauzējusi visas pret Trumpu vērstās negatīvās reklāmas, taču, kā norāda eksperti, kaut kādā brīdī demokrātiem nāksies atkal būt ofensīvā, ja Baidens cer izlīdzināt nelielo Trumpa pārākumu vēlētāju aptaujās. Kaut vairāk eksperti uzskata, ka atentāta mēģinājums un eksprezidenta varonīgā reakcija varētu nākt par labu Trumpam, kura vēlētāji viņu atbalstījuši par spīti visiem viņa satricinājumiem. Amerikāņu vēstures profesors, kurš paredzējis daudzu ASV vēlēšanu iznākumu, ar prognozēm iesaka būt piesardzīgiem. Tūlītējas prognozes ir bezjēdzīgas. Jāgaida un jāskatās, kas notiks. Šis var attīstīties divos virzienos. No vienas puses, Trumps var izskatīties pēc varonīga izdzīvotāja un mocekļa. No otras puses, tas var izskatīties pēc kulminācijas tai vardarbībai, uz kuru Trumps pats sakūdīja, ja runā par uzbrukumiem Kapitolijam. Pēc uzbrukuma Trumps pacēla dūri un aicināja uz cīņu. Jāskatās, vai viņa kampaņa necentīsies notikušajā vainot demokrātus, vai izmantos šo iespēju, ko republikāņi sen nav izmantojuši, lai vienotu amerikāņu tautu. Tāds bija Baidena vēstījums. Jāskatās, vai tas būs arī republikāņu. Līdz šim Trumps atturējies no demokrātu vainošanas un partijas konventā iecerētās runas vietā, kurā bija paredzēts vērsties pret Baidenu, esot ieplānojis ko citu. Uzbrukums arī novērsis uzmanību no krīzes demokrātu partijā, kurai zvien notiek iekšējas cīņas par Baidena piemērotību amatam. Taču šī kampaņa jau pierādījusi, ka viss var mainīties ļoti strauji. Paula Markusa, Latvijas televīzija.